Sveiks! Šis ir jauniešu šovs pirmā reize, kur mēs runājam par dažādām jauniešiem aktuālām tēmām. Seks, mīlestība, iepazīšanās un viss un vēl vairāk. Taču šodien mēs parunāsimies par darbu. Par to, kā meklēt savu pirmo darbiņu, par to, kur meklēt prakses iespējas, par to, kā izmēģināt savu roku dažādās profesijās, par to, kur un kā mācīties un vai vispār ir vērts mācīties. Un gal galā arī aprunāsimies par to, kādu atalgojumu tev sagaidīt savās pirmajās darba vietās. Nu ko, lecam iekšā! Aiziet! Veidot saturu sociālajos tīklos un strādāt šeit rādijā, es pamēģināju arī dažādas mazos darbiņus, ja tā tās var saukt. Respektīvi, biju barista, biju auklīte un arī strādāju seilos, stāvot Elkorā un pārdodot printerus, par kuriem es neko gandrīz nezināju, kā arī pūru šokolādes, kuras es ļoti daudz pati apēdu. No kādas no šīm pieredzēm es gūvu daudz ko, kas man notara tagad darbā. Pieņemsim pacietību strādājot ar bērniem, kā arī es izvēlējos pedagoģijas virzienu, kas man ļoti palīdzēja. Un galu galā es spēju izveidot savu CV tā, ka man ir daudz noderīga un man nebija satraukuma par to, ka es neko neesmu darījusi. Tāpēc es tiešām aicinu ikvienu mēģināt savu laiku izmantot liederīgi, īpaši, ka tu esi tīņu gados, un izmēģināt daudz ko, jo tas ir vienīgais veids, kā tu atradīsi savu īsto profesiju. Šodien EHR pirmās reizes studijā pirmo reizi viesojas mūsu foršie eksperti un jaunieši. Pirmais mūsu šodienas eksperts ir jauniešu platformas visas iespējas.lv dibinātājs un vadītājs Gustavs Mārtiņš Upmanis. Tu-tu-du! Ar fanfārām sagaidām! Sveicam visiem! Yes! Un otrais mūsu eksperts ir jauniešu organizācijas Global Shapers Rīga līdzdibinātājs un arī kurators, kā arī prasmju pilnveides uzņēmuma apmēčta vadītājs Ričards Križanovskis. Yes, labais! Un jaunieši Marta un Markus. Sāksim ar jautājumu Gustavu Ričardu jums. Ja šobrīd pie jums pienāktu jaunietis ar jautājumu, ko man darīt? Nu, man sajūta, ka mēs pieņemam to skumjo scenāriju, kur jaunietim visdrīzāk nav tik skaidrs, kas viņš grib būt dzīvē. Jo citādāk, ja tu zini, ka tu grib būt programmētājs, tev studēt programmēšanu, ja tu zini, ka tu nezini kultūrā, tu nojaut vietas, kur iet, bet ja tev nav īsti tāda bilde, nu es teiktu, ka labākais variants ir vienkārši eksperimentēt, riktīgi iet virsū dažādām dzīves lietām, skatīties, pamēģināt, nezinu, piestrādāt kā brīvprātīgiem, piestrādāt praksē, uzorganizēt pašam kaut kādu savu koncertu un vienkārši močīt maksimāli daudz dažādos veidos, lai saprastu nevien to jomu, kas tev patīk, bet īstenībā arī, kas ļoti svarīgi, tos procesus, kuriem tev patīk iet cauri, vai tev patīk, ka tevi kāds komandē, vai tev patīk pašam izdomāt un tādā garā. Mēs ir svarīgi sevi izaicināt. Darīt tās lietas un varbūt tiešām neskatīties tik ļoti uz tiem setupiem, varbūt tur tas atalgojums līdz galam nav tas, varbūt vēl kaut kas nav līdz galam, bet ja tas ir priekš tevis kaut kas jauns un ja tas potenciāli tev liktos saskan ar tavām interesēm esošajām vai tev kadreiz bija tāds interes, noteikti jāmēģina. Vismaz uz īsu laiku, vismaz uz pāris mēnešiem, bet dabūt sev tajā vidē. Jo, man liekas, tā viena no lielākajām problēmām mēs ļoti bieži pat nesaprotam, kā tas darbs īsti izskatās, vai ne, mēs visi dzirdam, nu jā, tur darbs IT, tas ir darbs pie datora, vai darbs tur, tas ir iedomājis, ka nezinu, tur vienā stereotipiskā veidā, bet tā patiesībā tikai darot un izzinot, tu gan sevi bišķi vairāk sapratīsi, gan arī iespējams atvērs kaut kādas iespējas, kuras līdz šim tev likās priekš tevis neatbilstoši. Stāsts par to, kā es nokļuvu darba vietā, kurā es strādāju šobrīd. Strādāju iepriekš par viesmīli, un man bija nedaudz apnicis tas, ka jāstāv ir tik mežonīgi garas stundas uz kājām, un es biju iestājies, lai sāktu studēt datorzinātni, un man likās, jāsāk strādāt ir tajā, ko tad es mācīšos. IT nozarē ir tā, ka viss sastāv no saīsinājumiem, un tur ir daudz dažādu saīsinājumu. Es atrodu vienu, kurš man interesē, kas ir PMO, ja principā tas ir projektu vadītāja asistents. Izrunājam to interviju, viss kārtībā, man uzaicina uz apmācībām, bet apmācības ir klātienē 8 stundas dienā un 3 nedēļas no vietas, kas nozīmē, ka man jāiet projām no darbiņa, kurā es esmu tajā brīdī. Eju projām no viesmīļa darbiņa, atnāk uz apmācībām un pirmo 30 minūšu ieturos man ir ļoti skaidrs to, ka šitas noteikti nav par
nav par projektu vadīšanu vai par kaut kādu asistēšanu. Es mācos programmēt, un es mācos programmēt grāmatvedības sistēmas. Es esmu aizgājis projām no sava iepriekšējā darba, un man nav īsti nekā cita vietā, un šis nav īsti tas, ko es pieteicos, bet, nu labi, ja es esmu uzņems, tad gan jau, ka būs gan labi, nolēmu palikt tās 3 nedēļas izmācīties, un tā, nu es tur esmu arī tagad. Kur meklēt prakses iespējas, kur meklēt iespējas, kur izmēģināt kaut ko jaunu. Varbūt sāksim ar jūsu perspektīvu, kā jūs esat meklējuši iespējas, kur pamēģināt savu roku. Šis pat nav pārspīlējums, un tā kā reāli viss iespējas. Tas ir vienkārši no pieredzes, tā kā, ja es strādāju šobrīd, nu, Gustavs ir bišķīt mans priekšnieks, kā, nu, tā ir, un, bet tā arī bija, es arī iepriekš tāstījis vienkārši meklēju iespējas, meklēju apmaiņas, kaut kādas apmācības, visu, nu, pašizaugsmē un ieraudzīju vakanču sadaļu, un tur bija riktīgi forši iespēja, un es pieteicos, un viss sagāja, un tā platforma ir ļoti, ļoti, ļoti noderīga. Tad mums vajag saprast vairāk par to platformu. Jā. Tātad visiespējas.lv ir platforma, kur stipendijas, apmaiņas programmas, brīvprātīgais darbs, prakses darbs, tā kā, nu, ļoti plaši, un tas ir mērķēts tieši, lai jauniešiem būtu visas iespējas. Nu, tā kā nosaukums arī mēģina ļoti trāpīgi, ļoti trāpīgi. Un jā, mēs ilgi domājām šo nosaukumu, lai mēs nonācām pie kā lieliski. Bet jā, nu, tas, ko es gribu pateikt, kas varbūt nav un kas ir ļoti svarīgi meklējot iespējas, nu, saprast, kas tev ir apkārt no cilvēkiem, un īstenībā ļoti daudz runāt un jautāt, jo arī kaut kādas dīvainākās, bet pirmās reizes, kas man ir bijušas, bija es 16 gados braucu uz Vāciju kopt kapus, kas arī man ļoti daudz palīdzēja angļu un krievu valodā. Un tagad bija lieliska programma, un, nu, viņa nekur nebija izziņot, tas bija vienkārši caur pazīšanos, ka kāds kaut ko uzzināja. Nu, un šitādas lietas, un jo sevišķi par darbu viņas pastāv, tā kā ļoti daudz muldēt par to, ko tev potenciāli varētu gribēties, es teiktu, ka tas ir arī fenomenāli labs ceļš, kā kaut kur nonākt. Man liekas, tie ceļi, kā tikliet tā iespēja, ļoti dažādi. Ir karjeras dienas, ir visāda veida pašu uzņēmu organizētie pasākumi, kur viņi, man liekas, šobrīd kliedz un aicina visus pievienoties viņiem, jau īpaši kaut kādā IT sektorā, arī par zināšanām un tā. Tā kā, man liekas, jā, tur īsti problēma nevajadzētu būt, man liekas, lielāka problēma par cilvēkiem noriendēties, vienkārši saprast, ok, no tā visa piedāvājuma, nu, kas ir tas pareizais priekš tevis. Jā, un kas ir tā vieta, kurā iefiltrēties? Jā. Man liekas, tajā mirklī, ka tu iefiltrējies vienā jauniešu organizācijā, uzreiz tev pavarās citu vienalga, vai tā ir pašpārvalde vai cita veida. Mm. Bet, nu, tajā pirmajā īpaši, ja tu cilvēks nepazīst, nu, tas ir tāds izaicinājums. Kāds izskatās nākotnes darba tirgus, kas šobrīd ir aktualitātes, kurām pievērst uzmanību? Tas, ko mēs zinām par nākotnes darba tirgu, ir tas, ka mēs zinām ļoti maz. Man liekas, gan jauniešiem, gan mums visiem ir ļoti jābūt gataviem, ka tās prasmes, kuras mums būs nepieciešamas, strauji mainīsies. Tas pats ekonomikas fórums paredz, ka vismaz pusi no visiem cilvēkiem, kas šobrīd strādā, viņiem būs nepieciešams pārkvalificēties vēl tuvākojies 5 gadu laikā. Nu, proti, tas veids, kā mums jāskatās mūsu karjerām, ka mums nebūs viena tāda karjera. Es tagad sāku strādāt, nezinu, tur par projektu vadītāju, un tad es visu dzīvi nostrādāšu par projektu vadītāju, vai tur vēl kaut kādu līdzīgu piemēru. Drīzāk mums ir jāorientējas to, ka mums visu laiku jāmeklē tāds iespējas, kur tu attīsties, kur tu mācīties, kur tu nepārtraukt pilnveido kaut kādu savu skillsetu. Nu jā, un aizjūt ļoti praktiski, man ir sajūt, ka ir divas lietas, kur ir ļoti vērts investēties. Nu, viens ir visas digitālās prasmes, nu, sākot ar Microsoft Office un Excel, tā kā es esmu bijis tik bēdīgs par cilvēkiem, kas atnāk un tā kā nezin pamatus. Man ir sajūt, ka visiem būtu jāzina Excel funkcijas, un tā nav. Bet viens ir digitālās prasmes, jo, nu, pasauli kļūst digitālāk vienalga vai sociālajos tīklos vai datu apstrādē vai jebkur. Un otrs, ko ir krietni grūtāk tā konkrēti noformulē, bet, nu, ir komunikācijas lietas. Tāpēc, ka, ja iepriekš varbūt tev bija vairāk tādi nišas darbi, kur tu vari darboties, arvien biežāk kopā ar tehnoloģijām tev kā cilvēkam ir jāveido kaut kas, kā tu varēsi ar citiem sadarboties. Kas nozīmē, ja tu spēji izskaidrot un dabūt kaut ko unikālu ārā, tad tas ir, nu, krietni vērtīgāk. Sanāk, ka tev ir personīgās prasmes, kas ir netaustāmas universālas prasmes, kuras tev ir
Visur pielietojams, vienalga, vai tu strādā par programmētāju, vai tu būvē tiltus, vai tu, nezinu, veido reklāmas ikdienā. Tās ir prasmes, nezinu, spēt sarunāties ar cilvēkiem, tā tālāk tajā projām, tad ir tehniskās, vai ne? Tās ir tās, kuras mēs apgūstam. Un tāpēc par uzdošu ļoti nepieklājīgi jautājumu, bet tādu, kurš ir jāuzdod, man liekas, šobrīd. Ko mācīties un ko nemācīties? Šodien, konkrēti šodien. Pirmkārt, mēģināt saprast, vai tajās jomās, kur vislielākais pieprasījums šobrīd pēc darbiniekiem tev ir interesanti, tas pats sākt pārbaudīt savas intereses un taustīties tajā pašā IT jomā un nedomāt, ka IT joma ir vienīgi viena programmēšana. Tur ir ļoti plašs spektrs. Nav tā, ka tik ļoti kaut kādi konkrēti studiju virzieni būtu lieliski vai drausmīgi, bet man šķiet, ka daudziem ir idealizēts skats uz to, ka es tā tieši studēju komunikāciju un es būšu tā kā, nezinu, marketinga vadītājs vai kas, un cilvēks vēl joprojām nezin, kas tieši tas ir, kāpēc tas ir, kas viņam patiks, kas nepatiks, un tad foršāk, man liekas, ir skatīties nevis uz to programmas nosaukumu, to vienu lielo vārdu, bet tiešām dziļumā, kas ir tās lietas, kuras tu apgūsi, un skatīties reku no 15 priekšmetiem un patiks 10. Ir augstākā izglītība, ir profesionālā izglītība, ir neformālā izglītība, ir kursi, ir opcijas to darīt Latvijā, ir opcijas to darīt ārzemēs. Kādi ir plusi un mīnusi šiem dažādajiem veidiem, kā pie sevis strādāt, kā mācīties un kā uz to skatīties, jo man liekas, ka mēs katrs esam kaut reiz dzīvē piedalījušies diskusijā par to, vai labi ir studēt Latvijā, vai labi ir doties uz ārzemēm. Un pēdējā laikā parādās arvien aktuālāka tēma, vai vispār ir vērts iet studēt, vai tomēr ir vērts varbūt mācīties kursus. Kāda ir plusi, kāda ir mīnus visām šīm opcijām? Ļoti daudz lietas ir atkarīgas no tā, cik ļoti tu esi pašsākošs cilvēks un tā kā pašiniciējošs cilvēks un cik ļoti tev gribas, lai kāds tev iedod struktūru. Jo ir skaidrs, ka ja tu mācies, ja tu vispār neej universitātē un gribi apgūt kaut kādas prasmes, tev ir ļoti jājūt tas iekšējais dzenulis, ka jā, es tāds spēšu tik un tik stundas katru dienu darīt to vai arī atrast darbu tajā jomā un riktīgi močīt un maukt un tā. Un tajā mirklī, jā, ja tu esi skaistā skolā, kur tev pasaka, reku no 9 līdz 5 tev ir jābūt, nu, universitātē tev ir jābūt tur, un tad tev pēc tam ir vēl kaut kāda ļoti konkrēta mājasdarba, tas ir krietni vieglāk. Un tad skatoties, es teiksim, studēju Nīderlandē, mums bija relatīvi brīvs grafiks, un man bija skaidrs, ka mēs esam būvēti, lai blakus aktivitātes liktu klāt, ka tas viss kursu veids ir šāds, un ka ir krietni vairāk jāsaņemās, kā varbūt, nu jā, citās jomās. Es šobrīd mācos pēdējā vidusskolas klasē un domāju par to, ko es darīšu, kad es pabeigšu vidusskolu. Un sākotnēji mana doma bija studēt ārzemēs universitātē, ko arī man vecāki atbalstīja, bet šobrīd esmu izlēmis ņemt gap year. Es ņemšu gap year, jo man jau ir plāns. Es domāju braukt uz ārzemēm, ņemt kursus, bet tie ir īslaicīgi periodi, līdz ar to es jebkurā brīdī varēšu atbraukt atpakaļ un izdomāt nākamo vietu, uz kuru es varu braukt, lai ņemt vēl viens kursus. Tādēļ es noteikti atbalstu cilvēkus, kuri izvēlas ņemt gap year, it sevišķi, ja ir kaut kāds plāns un tas palīdz tavas karjeras attīstībai vai darba pieredzes krāšanai. Pasaulē tā ir diezgan pieņemta prakse paņemt šo gadu sev, ja to tā varētu nosaukt, un tad jautājums varbūt ekspertiem, kā viņu pavadīt maksimāli efektīvi, un varbūt arī ir kaut kādi padomi vecākiem, kā iespējams iebīdīt jaunieti kaut kādās sliedēs, lai viņš var pats, kā mēs secinājām, iztaustīt pēc iespējas vairāk opcijas un atrast, ko viņš vēlas darīt savā dzīvē. Daļai atkārtošos, bet man liekas, tā eksperimentēšana ir svarīga un īpaši ar plānu. Tā kā, ja es būtu vecāks vai, nezinu, man brāļdēls pateikt, ka viņš ņems gap year, man būtu tāds ok, mierīgi, bet kāds ir plāns? Nu, tā kā, ko tu darīsi vai ko tu izmēģināsi, kāds ir tavs skats? Man viens draugs gāja uz kaut kādu franču filoloģiju, tikai tāpēc, ka viņš gribēja iemācīties franču valodu, un pēc kā pusgada viņš aizgāja prom, bet tas bija daļa no viņa plāna. Tā kā viņa vecāki nebija baigi saprotoši. Bet kopumā, jā, nu, kamēr tev ir plāns un tu zini, ko tu no konkrētās lietas gribi paņemt, manuprāt, tad tu vari eksperimentēt gadu, divus, trīs, un tas ir pilnīgi normāli.
Jā, nu es arī ieteiktu, ja tas ir gap year, man liekas, totāli normāla praksa un ļoti forši. Ja ir iespēja braukt ārzemēs, varbūt kaut ko pastrādāt vienkāršu darbus, parasti, cik esmu dzirdējis, man nebija tāds pieredze no draugiem, cik esmu dzirdējis, ka tas vienmēr ļoti tā veselīgi, un tu varbūt daudz saprot, kas tas īsti ir manuālais darbs vai ne, un kāpēc īsti ir jāmācās, un tad viņiem ir kaut kāds stimuls, kaut ko bišķiņ lielāks pa dzīvi, teiksim, meklēt tas, un mācīties un meklēt kaut kāds labāks iespējas. Citiem, es domāju, ja tas strādāšana baigi nav opcija, tad noteikti iesaistīties neformālajās izglītības. Nu, es saku, tur paplašināt savu redzesloku. Tas ir tas droši vien gap year uzdevums, darot dažādas lietas, tu vari saprast vairāk par sevi, izzināt sevi. Un to izzināšanu, tad tu droši vien arī gribi kā sajūtu dabūt šī procesa rezultātā. Savu karjeru būvēju un eju uz vairāk tādu māksliniecisku, multimākslinieka tādu ceļu. Un tā aktīvāk darbojos tieši uz videogrāfa pusi. Domāju, ka svarīgākais nav braukt mācīties uz ārzemēm tikai tāpēc, ka tās ir ārzemes, bet manuprāt vissvarīgākais ir atrast mācību vietu un iestādi, kas var dot tieši to atdevi un tieši to informāciju, kuru es pats meklēju. Ir arī profesijas, kā piemēram programmētāji, kur ļoti daudzi cilvēki pelna ļoti labas algas un ir ļoti apmierināti ar savu darbiņu, bet viņiem nav nekādas augstākās izglītības. Tas viss ir apgūts pašmācības ceļā vai arī caur neformālo izglītību tā tālāk tā joprojām. Un, Markus, tu savā stāstā stāstīji par to, ka tev interesē tieši radošā nozara saistībā ar video apstrādi. Nu, es vienkārši redzu tādu kvalitatīvu mācīšanos tieši par video kā labu veidu, kā ieraudzīt vairāk iespējas, kur tieši video nozare sadalās un kādas tieši, jo tas pats, pieņemsim, ir video nozare kā, nu, vienkārši operatori, tad tur arī aiziet, nu, visu CGI un tas viss, un ir diezgan grūti arī, nu, vēl šobrīd internetā var atrast informāciju par noteiktiem šiem subžanriem, bet ir ļoti grūti arī atrast, nu, kādu cilvēku internetā, kas to, nu, kvalitatīvi pasniegs un parādīs tādas, nu, varbūt plašākas vai dažādākas veidus, kā nokļūt līdz rezultātam. Man liekas, gandrīz visās profesijās, ja tu tiešām gribi atrast nišu, saprast, kā tieši taisīt CGI tā kā video, nu tad tev ir jāatrod jau ļoti specifiski universitāte vai kurs. Jā. Es arī papildināšu, ka tīri, nu, par kādām specifiskākām lietām bieži vispār, nu, šīs lietas un nozares tiek atklātas tieši darot. Jo man ir bijis arī tā, ka es veidoju video un es nevaru tā kā nonākt līdz tam rezultātam, un tad vienkārši ienāk galvā doma, ka varbūt tur vajag kādu citu pieeju, vai tur vajag 3D modelu uztaisīt, vai kaut ko tādu, pamēģināt citādā gaismas salikt. Un tā arī caur praksi, nu, arī rodas tie jaunie atklājumi. Tāpēc domāju arī, nu, te jautājums, nu, es personīgi vienmēr mēģinu, nu, pēc iespējas atrākt tikt līdz reālai videi, kur tu pats vari kaut ko darīt, mēģināt dažreiz, lai līdz tā videi tiktu, tev vajag to bakalauru. Citur tev nepielaidīs, saku, tiltu tev neviens neļaus uzbūvēt, kamēr tu nebūtu droši vien maģistrs. Tā pašā laikā tādās citās ļoti virknē, ļoti daudz citu industriju, tā pašai IT pat nevajag bakalauru, saku, tev pielaidīs atrāk pie tā uzdevuma un tu ļaus mācīties tādā veidā. Tāpēc, nu jā, tev varbūt arī jāskatās tīri no tā, kur tu atrāk arī apgūt tās lietas. Un es gribu aiziet mazliet citā dīvainā virzienā, kas man besī izglītības sistēmā lielākajā daļā, ka tas uzstādījums ir, ka tev jāizdara perfekcija. Ka tev jāizdara jebkas vienalga esēja video, kaut kas maksimāli labi, kvalitatīvi. Un realitātē man šeit tik forši ir spēlēties ar uzdevumu. Ja tev iedod kaut kādu video uzdevumu, ka tev ir tāds, jā, 3D modeli, es nezinu, bet es pamēģināšu, viņš sanāk viduvējs, es dabūnu tur 7, bet es esmu starā, jo es esmu iemācījies riktīgi lielu kārtu ar lietām. Un man liekas, ja katram uzdevumam vienalga universitātē vai skolā tu vari pieiet šādi, tad tas mācību process ir vēl par kārtu augstāks un jaudīgāks. Jā, un vēl, jo vairāk vienmēr tas jautājums, vai tie kritēriji, ko tev izvirz universitāte vai skolotājs, ir tie pats, kuriem reāli notiek vērtēšana, vai tas cilvēks arī kompetents, lai novērtē to darbu un pareizi to ieteikt novirzīt. Tā kā tur arī, nu es vismaz vienmēr esmu arī savu studiju laikā, man bija iespēja pieteikties mentoriem, ka cilvēki tādi izdzīves, jā, cilvēks kaut kur strādā, tev atnāk, bijuši absolventi un tev palīdz, vismaz atbilst saviem jautājumiem, kaut kādā veidā tev konsultē, jā. Man liekas, tas arī ir ļoti svarīgi, jo, nu, arī bijuši tad gadījumi, kad
tas, ko tu mācies augstskolā, diemžēl ir ļoti atrauc no realitātes, un, un viņš ir varbūt tāds arhaisks, industrijā lietas tā nenotiek, un tad pēc tam jāmācās kaut kāds lietas no jauna. Par izglītību parasti vispriecīgākie ir tieši vecāks, to, kad vai jaunietis pats ir nolēms, vai viņi ir kā nedaudz iestumti, hei, ejam mācīties un darīt un attīstīt sevi. Kur ir tas balanss, cik tālu vecākiem varbūt vajadzētu jaukties iekšā un cik daudz tai vajadzētu būt paša jauniešu iniciatīvai? Man liekas, vecākiem vienkārši ir jāatbalsta. Nu, tā kā, ka, ok, es varbūt kaut ideālo scenāriju runāju, bet ka, nu, tu izargumenti ar to bērnu, tu esi gatavs viņu sēdēt 5 stundas un argumentēt par to, vai tā kā šis studiju virziens ir pilnīgi bezjēdzīgs un nākotnē nedos darbu, vai arī ir kaut kāda jēga, un tad ideālā gadījumā jūs vienojaties par soļiem, kas iztestē to, un, nu, un tu kā vecāks vienkārši atbalsti, ka cilvēks pats mēģina definēt savu ceļu. Jo nu arī cik ilgi tu definēsi cilvēka ceļu viņa vietā? Man liekas, vecākiem ir jāiesaka, ir jāsaka, ka viņiem šķiet tur, tur un tur, viņi ir dzirdējuši to, viņi aprunājušies ar kolēģiem, viņi tur bērni mācījušies tur, tur un tur. Nu, tā kā būt aktīvam arī, man liekas, tā pilnīgi tāda ignorance varbūt arī citiem nedar. Un forši, ka tev kaut ko iesaka, bet nu jā, tur vienmēr tā robeža starp ieteikt un pateikt, ka es tev nodošu naudu, kamēr neaizies tur studēt un vēl kaut kā. Noslēgumā. Tagad pāris praktiski padomi, cenšamies atbildēt īsi konkrēti. Divas tēmas, par kurām, nu, lai mums būtu kaut kas pie kā pieķerties pēc visu šīs sarunas, tāds ļoti konkrēts. Pirmā darba intervija. Mēs ejam, mēs esam nolēmuši kaut ko, kur mēs sevi redzam, kā uzvesties, kādam būt, ko teikt, ko neteikt, praktiski padomi, ejot un mēģinot dabūt darbiņu, kuru tu esi nolēmis, ka tu vēlies. Tas, kas man bija tāda trauksme, visu laiku tā kā kaut kur prātā aizmugurē bija tajā marm, tā kā vai es esmu tas, ko viņi grib, vai vispār, nu, ko es daru. Nu, tā trauksme un... tas, kas, manuprāt, man būtu ļoti noderējis tie pirmā darba intervijā, reāli vairāk padomāt par sevi. Nu, tādā ziņā, es eju šeit, es gribu darīt, jo man patīk tas izskatās forši, nevis tā kā uzraukties par vairāk par to darba devēju. Pirmā darba intervija ir jāslīcina. Tā kā tu ej, tu izmēģini visu, tu esi saģērbies nepieklājīgi, tu runā rupķības, un tu pēc tam tā kā nedabūn darbu. Bet tas nav darbs, ko tu gribi, jo dzin, ka tā ir pirmā intervija, tā kā uz ko tai. Un tad otrajā tu mācies un ne tālāk. Es arī kā darbdevējs vienīgais, ko es gribu redzēt, ir cilvēku vēlmi darīt. Cik daudz ir bijuši tādas sarunas, kā, nē, nu, tā kā es varu, vai es nevaru, man interesē, neinteresē. Nu, tāds pilnīgi arī tāds flegmatisks, teiksim, sajūts no tās intervijas. Man liekas, svarīgais, ja tu kaut ko dari, nu tad tiešām iegūti sevi. Tur atnāca to interviju, parāda, ka tu gribi, ka tu gribi šo izmēģināt un ka tu piecelsies no rīta, aizies to darbu vismaz 3 mēnešus, bet nevienojoties, ka jūs to darat un tikai tādā veidā tu gan darbu devūsi, gan arī priekšējais sapratīsi, vai tu kaut ko gribi vai negribi darīt. Uz kādu atalgojumu cerēt pirmajā darba vietā un kā izvēlēties, vai šis ir gana, vai šis ir pieklājīgi, vai... Nezinu, mani mēģina apmānīt. Man liekas, ka pirmkārt ir jāsaprot tas, ka jo darbs, ko cilvēki vairāk negrib darīt, jo vairāk maksās. Principā, jo pretīgāks darbs, jo vairāk tev maksās. Un tā kā, man liekas, ka jā, projektu vadītāji varētu saņemt mazāk nekā cilvēki, kas tie ir tolicis kaut kādās konkrētās situācijās. Vismaz, nu, jaunākie projektu vadītāji. Bet atbildot ļoti konkrēti uz tavu jautājumu, man šeit tā kā 3 līdz 5 eiro stundā uz rokas ir tas, kas tā kā ir labi. Un tā. Nu, man liekas arī, ka šobrīd tas jautājums ir arī daudz vieglāks kaut kādā ziņā nekā pirms 3-4 gadiem, kad mēs vēl redzējām to darbu tirgu, kur neviens neteica, kādi ir tie atalgojumi, kur tu pats tur mēģini izzīlēt. Nu, viss tās pēc labas sludinājuma, varbūt viņi ir gatavi maksāt, jā. Šobrīd, pirmkārt, pēc likuma tev ir jāsaka, nu, kāds ir tās atalgojums, tev ļoti viegli salīdzināt, man liekas, nu jā, tie paši tie, par ko Gustavs minēja, man liekas, tas parasti ir tas sākums, no kā sākt, kur skatīties, un tas vienmēr ir, nu, tiešām tur tuvu tur minimālajiem atalgojumiem, bet, nu, es domāju, tur vienmēr, ja tu savu pierodi, ir ācis iespējas to kāpināt, un pēc tam jau pateikt, ka, hei, man ir gads, divi pieredzi, tad es varu tur... Teiksim, domāt par to nākamo savu un tā tālāk. Tu var arī viegli saprast, cik ļoti tas darbs patiks ilgtermiņā, ir jau no sākuma to darbu dara par brīvu. Un tad, nu, tas ir īsti arī tāds mans ceļš, kuru es piegāju, ka arī
Nika pa laikam es arī piedāvāju dažādām kompānijām, dažādām uzņēmumiem, festivāliem, kas viņiem ieš, nu, tā kā pafilmējuši par brīvu. Viņiem patiks, ja viņiem patiks, tad viņi man, nu, tā kā uz citām reizēm atbildēs. Un tad, nu, es arī no paša sākuma, nu, par brīvu strādāju, diezgan daudz vienkārši veidojot tieši šiem uzņēmumiem un vienībām dažādas šos pakalpojumus. Un, nu, te ir divi iegūmi arī, nu, es sapratu, ka man ļoti patīk to darīt. Un tad, kad pieliek klāt naudu, tad tikai to ir daudz foršāk vēl darīt. Patīk vēl vairāk. Vēl patīk vēl vairāk. Un tad tas otrs ļoti lielais pluss ir tas, ka ir jau izveidojies portfolio, kur arī jau nākotnē, tagad es varu sūtīt, nu, darba devējiem un tā kā rādīt, ka es jau esmu sasniedzis tik daudz un es esmu gribošs un es varu. Un tad nu, ir lielāka iespēja, ka viņi arī tā kā nopietnāk uz to pastīsies. Jo, nu, arī pirmajās reizēs, kad nu, es dabūju tādus darbus par samaksu, es pat biju, nu, es, tas retais gadījums, kad, nu, es biju neizpratnē, jo, jo par video ar gatavu cilvēku maksā tik astronomiskas summas, nu, tā arī tā kā digitālā nozara, bet, jā, nu, cilvēki ir ļoti gatavi maksāt. Nu, forši. Es domāju, te arī liekam punktu uz kaut kāds gaišāks nots mūsu sarunai. Paldies, Ričard, paldies, Gustav, paldies, Mārta, paldies, Markus. Parunājāmies par darbiem, parunājāmies par iespējām, parunājāmies par pieredzēm. Un cerams, ka tas kādam palīdzēs. Un ar to arī noslēgusies šīs nedēļas pirmās reizes šova epizode. Parunājāmies ar ekspertiem, parunājāmies ar jauniešiem, noskaidrojām visu kaut ko par to, kā iesākt savas darba gaitas vai arī kā vienkārši attīstīt sevi. Bet, ja tevi interesē, kas notika iepriekšējos šovos vai arī par ko mēs runāsim nākamajos pirmās reizes raidījumos, tad piesako EHR Facebookā, Instagramā, TikTokā, klausies Spotifyā vai arī apmeklē EHR mājaslapu, kur uzzinās vairāk. Nu tad tiekās jaunadēļ. Čau!